Centrālās statistikas pārvaldes publicētajā sarakstā ir 169 eksportētāji uz Krieviju un 89 uz Baltkrieviju. Vērtējot pēc apgrozījuma, lielākā firma sarakstā ir farmācijas kompānija Grindex, kas eksportē uz Baltkrieviju, savukārt Grindex meitas uzņēmums Kalceks ir viens no lielākajiem uzņēmumiem, kas eksportē uz Krieviju. Koncerna gada pārskatā par 2022. Gadu norādīts, ka ieņēmumi no Krievijas tirgus bija nedaudz virs 70 miljoniem eiro, jeb ceturtā daļa apgrozījuma. Kompānija uz jautājumiem par attieksmi pret tirdzniecību ar Krieviju izvēlējās neatbildēt. Starp eksportētājiem ir arī otrs farmācijas milzis Olain Farm, kas gan atsūtīja aprakstu ar plāniem ielausties jaunos tirgos, vienlaiks uzsvarot, ka medikamentus uz Krieviju eksportēt drīkst. Starptautiskās cilvēktiesības nosaka, ka visiem pacientiem ir jānodrošina piekļuve veselības aprūpei un medikamentiem. Tāpēc medikamenti un medicīnas preces nav iekļautas ne Eiropas Savienības, ne citu rietumvalstu sankciju sarakstos. Un pagaidām nekādi ierobežojumi šīm produktu grupām arī netiek plānoti. Eksportētāju sarakstā ir arī vairāki vidēji izmēri farmācijas vai medicīnas preču eksportētāji ar desmitiem miljonu eiro apgrozījumu. CIA Elpis, LV Systems, Medibridge. Apgrozījuma ziņā izceļas arī pasaules alkohola biznesa milža Pernod Ricard firma Latvijā Eastern Europe Operations. Pēdējais gada pārskats ir par laika posmu no 2021. Gada vidus līdz 2022. Gada vidu. Un šajā periodā preces un pakalpojumi Krievijas meitas uzņēmumam pārdoti 84 miljonu eiro apmērā. Šogad aprīlī kompānija paziņoja, ka pārtrauc tirgot preces Krievijā. Tomēr pārvaldes publicētais saraksts liecina, ka vismaz uz Baltkrieviju eksports turpinājies. Atbildes uz jautājumiem uzņēmums neatsūtīja. Iespaidīgs apgrozījums arī CIA Green Trace, kas caur Latviju uz Krieviju eksportē Electrolux, Zanussi un citu zīmolu tehniku. 2021. Gadā uzņēmums Krievijas tirgu apgrozījis 107 miljonus eiro, jeb 90% sava apgrozījuma. Jaunāku datu pieejamu nav, uz jautājumiem kompānija atbildes neatsūtīja. Kopumā Latvijas televīzija lūdza komentēt attieksmi pret tirdzniecību ar Krieviju un Baltkrieviju aptuveni 40 eksportētājiem, kam apgrozījums pārsniedz 10 miljonus eiro. Atbildēja 14, pārsvarā tie, kas sadarbību ar Krieviju pakāpeniski pārtrauc. Uzņēmums kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā ir pilnībā nomainījis pārdošanas tirgu proporcijas, pilnībā apturot Baltkrievijas piegādes un pabeidzot sadarbību ar dažiem atlikušajiem Krievijas klientiem. No kādreiz vairāk nekā 60% atlikušais Krievijas īpatsvars sastādīja 5% un no oktobra vairs nenotiks jaunas piegādes. Visi strateģiskie lēmumi tiek pieņemti kopā ar Anglijas partneriem, un 22. Gada sākumā tika ieplānots pēc iespējas ātrāk aiziet no Krievijas un Baltkrievijas tirgus. Ņemot vairāk iepriekš noslēgto līgumu nosacījumus un to, ka ir produktu grupas, kas nav pakļautas sankcijām, vēl turpinās tirdzniecība ar Krieviju stipri reducētā apjomā. Vēlos apliecināt, ka CIA Robert Bosch ar jūniju vidu ir pārtraucis visa veida eksportu uz Baltkrieviju un Krieviju. Vienīgā saistība ar Baltkrievijas republiku, kā rezultātā uzņēmums tika iekļauts Centrālās statistikas pārvaldes publicētajā eksportējošo uzņēmumu sarakstā, ir saistīta ar grupas uzņēmumu Baltkrievijas republikā. Ir gan arī uzņēmumi, kas sadarbību ar austrumu kaimiņu valstīm pagaidām nesola pārtraukt, var arī uzsver, ka tas ir grūti. Uzņēmums Centrum Eiropa eksportē savus produktus uz vairāk nekā 50 pasaules valstīm, tostarp Krieviju, Baltkrieviju, Ukrainu. Krievijā neko nepērkam, tikai pārdodam preces skolai un bērniem. Diemžēl tādas valstis kā Vācija, Francija un ASV nepērk mūsu produktus. Mēs Latvijā strādājam pie jaunajiem eksporta tirgiem, lai varētu aizvietot esošās pārdošanas. Tas nav viegls un ātras process. Būtu lieliski, ja Latvijas valsts varētu sniegt tam nepieciešamo papildus atbalstu, kas šobrīd neeksistē. Un paldies par dotajiem padomiem, ka jāpārorientējas un jāpārdot citur. To ir ļoti viegli pateikt, bet grūti izdarīt. Atsevišķos gadījumos sarakstā esošajiem uzņēmumiem vērojams arī liels apgrozījuma pieaugums tieši 2022. Gadā. Piemēram, loģistikas kompānija Sonora Ekspedīcija apgrozījuma audzējusi divas reizes – no 34 miljoniem līdz 67,6 miljoniem eiro. Gada pārskats liecina, ka lielāko daļu pieauguma veido tieši apgrozījums Krievijā, kas kāps no 19 miljoniem eiro uz 44,8 miljoniem eiro. Uzņēmums apgrozījuma kāpumu skaidro ar to, ka pārvadājumi kļuvuši krietni dārgāki, arī uzsvarot, ka paši preces neeksportē. Pirms Krievijas iebrukuma Ukrainā mums bija lieli klientu preču atlikumi gan noliktavās, gan tranzītā.
Tāpēc šīm precēm bija jānobeidz piegāžu procedūra. Līdz ar to, piemēram, kāda Eiropas klienta vārdā nosūtot preci no mūsu noliktavām uz Krieviju, SIA Sonora ekspedīcija eksporta deklarācijā tiek minēts kā nosūtītājs, lai gan neesam ne preču pārdevējs, ne arī pircējs. Pirmajā centrālā statistikas pārvaldes publicētajā sarakstā bija iekļaut arī visi 2022. Gadā uz Krieviju un Baltkrieviju eksportējošie uzņēmumi, tajā skaitā tie, kas pēc kara sadarbību pārtraukuši. Salīdzinot ar atjaunoto 2023. Gada sarakstu redzams, ka ir arī tādi uzņēmumi, kas eksportēt uz Krieviju sākuši tikai šogad, tātad pēc tam, kad Krievija Ukrainā jau iebrukusi. Tādu uzņēmumu jaunajā sarakstā ir 23, savukārt uz Baltkrieviju 15. Apgrozījuma ziņā lielākais – dzērienu, tabaks un citu produktu vairumtirgotājs SIA Stream Distribution ar 15 miljonu apgrozījumu 2022. Gadā. Uzņēmums uz nosūtītajiem jautājumiem neatbildēja. Starp sarakstā minēto uzņēmumu pārstāvjiem LTV pamanīja arī vienu vēlētu amatpersonu – Rīgas domas deputātu un nesen par Rīgas brīvostas pārvaldes priekšsēdētāju vietnieku iecelto Edgaru Štelmaheru. Viņš ir līdzīpašnieks un vadītājs SIA New Rosme, kas ražo apakšveļu. Vadoties pēc saraksta, New Rosme ir arī eksportētājs uz Baltkrieviju. Tomēr Štelmahers uzsver, ka Baltkrievijā preces netirgo, bet tur atrodas uzņēmuma ražotne. Mūsu darbinieki ir ļoti daudz arī opozīcijas pārstāvi. Tajā skaitā ir cilvēki, kuri ir bijuši represēti no esošās varas puses. Un tā mūsu pozīcija ir tāda, ka faktiski mēs šās 50 sievietes nodrošinām ar iztikas līdzekļiem, nodrošinām darbu, maksājām viņam darbu samaksu. Uzņēmums šobrīd tiek uzturēts tādā līmenī, lai viņš negūtu peļņu, attiecīgi, lai mēs nemaksātu nekādus nodokļus Baltkrievijas diktatoram. Nu, mēs uzskatām, tā ir tāda, teiksim, sociāla funkcija. Latvijas ekonomikas ministre Ilze Indriksone vaicāta par eksporta apjomu uz agresoru valstīm atbild. Valdība jau ilgstoši aicina uzņēmējus ar Krieviju un Baltkrieviju netirgoties. Tajā pašā laikā galvenais no valsts puses esot nodrošināt, ka tiek ievērotas sankcijas. Stingrāku regulējumu nekā citiem, kas tirdzniecību ierobežotu vairāk, viņas prāt nevajadzētu ieviest. Mēs esam diskutējuši arī par fizisku robežas aizvēršanu vai nepieļautu pārvadājumus sauszemes robežā, bet ja to nedara visas valsts, kurām ir robeža ar Krieviju un Baltkrieviju, bet tikai mēs, tad tas nedos nekādu rezultātu. Faktiski mēs vienkārši, viss tas notiks tāpat pa apaļceļiem, tā kā ir jābūt kopējai pozīcijai. Mēs vienmēr to esam uzsvēruši un arī pauduši sadarbībā ar mūsu kaimiņu valstīm, ka šajām sankcijām un arī visām nosacījumiem prasībām.